Re, viss ēters ir te! Dīkstāves laikā tukuma audēja darbnīcas dalībniece Agrita Kunkulberga uzadījusi kopiju muzeja krājumā esošajām pirms apmēram 100 gadiem adītajām rakstnieka Ernesta Birznieka Upīša zeķēm. Koši rakstainās zeķis rakstnieks Valkājas laikā, kad dzīvojas Azerbaidžānā. Zeķis ir Azerbaidžānas nacionāla apģērba sastāvdaļa, un to adīšanas tehnika krietni atšķiras no Latvijā ierastās. Tāpat kā citi muzeji, arī tukuma audēja darbnīca pašreiz apmeklētājiem ir slēgta. Tikmēr narskās audējas Agrits Kunkulbergs rokās zibādats. Šodien top zeķis blīdens tautstarpam, bet nesen Agrita pabeigusi adīt kopiju rakstnieku un izdevēja Ernesta Birznieka Upīša Azerbaidžānas laikā valkātajām zeķēm. Tās zeķes nav adītas tā, kā mēs esam raduši, sākot no augšiņas, un tad beigās ir papēdes un pirkstgals, bet tās zeķes ir adītas no pirkstgala uz augšu. Nu jā, sākumā bija grūti, kamēr es tur visu sapratu, un tā uzmešana tā neierasti ir, bet nu, kaut kā jau nomuģināju. Agrita stāsta, ka par kopiju pirms 100 gadiem adītajām gan viņa savas zeķes īsti nesauktu, jo atrast tādu dzīvi, kāda bijusi toreiz nesot izdevies, un arī īpatnējais papēdes viņas prāt esot tikai līdzīgs. Bet nu, tur ir tik izdīls tas papēdes, kad es īsti nesapratu. Un varbūt, ka vajadzēja vēl kaut kur internetā pameklēt tieši par tiem papēžu adījumiem, varbūt, ka būtu kaut ko atraduši. Bet ir vienreiz nācās satikties tieši ar šādu? Nu, jā, es jau patiesībā vispār neesmu nekādu baigā adītāju. Tā kā es esmu vairāk kaldēja, bet nu, vienkārši pašlaik dzīvi piespiežu, es to ko piespiežu. Rakstnieks Ernests Birznieks Upīts uz Azerbaidžānu kopā ar savu darba devēju pārcēlies 1893. Gadā un tur nodzīvojis gandrīz 30 gadus. Tur izveidojis arī grāmatu izdevniecību Dzirdziemnieki un tur sarakstījis arī vairākas savas grāmatas. Viņš palicis tur dzīvot strādāt, viņam arī piedāvāja strādāt naftas rūpniecībā. Aprecēja viņš vietējo Kaukās izcelsmes sievieti Ēmu, kur viņš iemielis, gan viņa jāatzīstās ir jaunāka par viņu, bet kā pie viņa nonākušas ir zeķis, tas īsti gan nav zināms vēsturiski, bet tad, kad viņš atgriezās atpakaļ Latvijā, viņam zeķis bija šīs līdzi. Krāsainās zeķis, kas ir Azerbaidžānas nacionālā apģērba sastāvdaļa, tukuma muzejam 1988. Gadā dāvinājusi rakstnieka brāļa Kārļa meita Marija Birzniece. Muzeja krājumā tās paliks arī turpmāk, bet jaunās līdzinieces jau no 16. Novembra būs apskatāmas Durbes pilī izstādē, kas veltīta zināmākajiem tukuma novada rakstniekiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.